Ķīpsalas izstāžu hallē valda kosmiska gaisotne, jo ik viens var izteikt trakas kosmiskas idejas, kādas vien ienāk prātā, un kuras, kas zina, varbūt izdosies realizēt. Inovācijas treneri liek priekšā atsevišķus vārdus, frāzes un jomas, jauniešiem jāizdomā, kādi jauni produkti no tā var tapt, un idejas jāreģistrē. Varbūt jūs uzskatiet, ka misija veselība ļoti būtiska. Inovatīvu ideju dzimšanai atvēlētas 5 minūtes. Un tādas domāšanas sesijas bija vairākas. 5 minūšu laikā radīt daudz, ko bija grūti, bet viena ideja bija, ka krāsas ar mākslīgu intelektu, kurš pielāgojas tavai sēdēšanas formai. Piemēram, cilvēkiem, kuriem ir alerģija uz dzīvniekiem, un viņi nevar paņemt savu dzīvnieku kaut kādu. Viņi var paņemt tā kā robotu dzīvnieku, varbūt tādu. Šāda vērienīga prāta vētra Eiropā notiek pirmo reizi. Labākos jaunos inovatorus universitāte aicinās uz sarunu, lai palīdzētu idejas realizēt dzīvē. Mūsu novērojums, ka cilvēki bieži vien neuzņemās tādu ambīciju trakot, ideju līmenī trakot, un mums tieši tas iztrūkst Latvijā, lai mūsu tāda inovāciju kapacitāte paceltos nākamajā līmenī, ka mums ir traki cilvēki ar trakām idejām, kuri tālāk jau strādā pie to īstenošanas. Mums ir virkne brīnišķīgu piemēru, kas ir sākušās tikai ar tādu ideju un tapuši par reālu risinājumu vai produktu. Lai iedrošinātu jauniešus, nu jau bijušie studenti demonstrē savas inovācijas. Elvī prezentē dabai draudzīgus kaķu tolešu pakaišus no kritušām koku lapām. Ik gadu rudenī ir 1000 tonu nokrīt šīs lapas, un tām netiek, teiksim, dod tā nākamā iespēja pārtapt nākamajā produktā, un tad mēs sardzējam šim resursam potenciālu un turpinam tās izmantot kādu citu produktu ražošanā. Izveidojuši pirmos prototipus, mēs turpinam strādāt, mēs strādājam vēl projām laboratorijās un mēģinam to visu arī attīstīt tālāk, lai tiktu arī līdz klientam. Turpat var izmest līkumu ar alternatīvu transporta līdzekli, vieglu saliekamu kravas velosipēdu. Ir divas meitas, bija vēlme nevest viņas visur ar mašīnu, bet mēģināt tomēr vest viņas kaut kādu tādu zaļāku transporta līdzekli. Un ar parasto velospēdu tas bija diezgan grūti realizējums, un tāpēc pirmkārt radās vēlme tik pie kravas velospēdu, bet gribējās uzbūvēt pašiem. Ielikt velospēdu vilcienā, izbraukāt CS, pabaudīt skatu kopā ar bērniem, sievu, un pēc tam tieši tādā pašā veidā aizbraukt atpakaļ uz Rīgu. Pasaulē lielākajā prāta vētrā šodien pieteiktas vairāk nekā 3800 produktu un pakalpojumu idejas. Un Rīgas Tehniskajā universitātē ir izdevies pārspēt iepriekšējo šādu rekordu, kas reģistrēts Indijā, kad 45 minūšu garā domāšanas sesijā piedalījās 1202 cilvēki. Judita Čunka, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.